Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā Gara sadraudzība vai ir ar mums visiem šajā vakarā. Kā vadmotīvu mūsu šī vakara pārdomām, mēs ņemsim vienu pantu no 77. psalma. Tur ir rakstīts tā. Pāri jūrai tavs ceļš un tava taka pār lieliem ūdeņiem, bet tavas pēdas neviens nav redzējis. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu žēlastību un svētību, par Tavu vārdu. Un lūdzam mūs, ved mūs Tava vārda patiesībā arvien dziļāk un patiesāk, jo Tavs vārds bija ir un notiek kā mūžīga patiesība. Āmen. Turpmākajās trīs nedēļās, ja mums pietiks pacietības, ceturtdien un sestdien dievkalpojumos, mēs pievērsīsimies, manuprāt, Kristus ciešanu laikam atbilstošām tēmām. Kas un kādi mēs esam, no kurienes mēs nākam, kas mums ir aiz muguras un uz kurien mēs ejam, un kas šajā ceļā mums traucē. Tas būs pārdoms par to, kas mums katram atsevišķi, arī sabiedrībā un baznīcā ir nepieciešams, lai mēs augtu lielāki. Un augšanas, nobriešanas, došanās uz priekšu ir lielā Bībeles tēma. Mēs šodien dzirdējām lasījumu no pirmās Mozes grāmatas par Abrahāmu iziešanu. Un šī tēma baznīcas gada laikā tagad, Kristus ciešanu laikā, jo svarīgi ir tāpēc, ka arī Kristus augšām celšanās ir sevis un šīs mums pazīstamās esības pāraukšana, izvaušanās jaunā līdz šim nezināmā pasaulē. Kristus ciešanu laiks ir izaugsmes un attīstības tēmai tik ļoti piemērots, jo kur gan citur kā Ne krustā. Mēs taču redzam, cik lieva un neaptverami bezgalīga ir izaugusi Jēzus mīlestība. Un kā šī mīlestība kļūst par galveno dzinēju spēku tām pārmaiņām, kas sākas Jēzus mācekļos un māceklēs, un caur viņiem un viņām izraisa un turpina izraisīt grūti aptveramas vēl pārmaiņas visā pasaulē. Var sacīt pat vēl vairāk, ka Kristus ir cilvēka, un cilvēces galvenais attīstības dzinējspēks. Mēs augam, un augot mums, mēs kļūstam pacietīgāki ar tiem un pret tiem, kas arī joprojām aug, un tas nozīmē ar visiem. Un augot, mēs paši kļūstam par daudz lielāku cerību šai cilvēcei, kas patiesībā virzās pretī kaut kam brīnumainākam, nekā šobrīd varam redzēt un aptvert. Mācītājs Friedrichs Rittelmejers ir teicis, ka Dieva nākšana pavēstīja to, ko mēs jūtam, ka tāds, kāds es esmu, es nedrīkstu vairs palikt. Kardināls Johns Henry Newmans saka, ka dzīvot nozīmē mainīties, būt pilnīgam ir bieži mainīties. Kam savukārt teologs Hans Urs Baltazars piebilst, ka vienīgi mainot savu atrašanās vietu ir iespējams izpētīt patiesības zemi. Luters, kā jau viņam parasts, izsakās mazliet garāk. Viņš saka, sasniedzis jauno esību cilvēku soļot tālāk un dodas cauri ciešanām un citādāko jauno esību, kas nozīmē caur tapšanu par citādāku cilvēku viņš dodās labākā par iepriekšējo esībā, un no tās atkal nākamajā. Tāpēc patiesi ir tā, ka cilvēks vienmēr atrodās stāvoklī, kurā viņš no kaut kā atbrīvojas un vienmēr par kaut ko top, un stāvoklī, kurā kaut kas jauns kļūst iespējams. Citiem vārdiem, autoritātes vien apliecina to, ko mēs katrs jau jūtam un zinām, ka mēs augam. Aug cilvēks, aug sabiedrība, aug baznīca, aug mainās un atkal aug.
Taču šī attīstība nav tāda vienlaidus, bet kā daudzi par to stāsta, pakāpju veidīga. To ir pamanījuši ļoti daudzi senie garīgie domātāji un garīgie praktiķi. Jau evaņģīlija autori bija sadzirdējuši Jēzus līdzībā par sējēju četrus dažādos realitātes uztvers veidus. Vēlāk ideja par iekšējo garīgo ceļu ar noteiktām attīstības pakāpēm katoļi izvietoja uz baznīcas sienām kā Jēzus krusta ceļu ar 14 stacijām. Augustīns runāja par dažādām svēto rakstu izpratnes pakāpēm. Avils Terēze runāja par dažādiem mājokļiem iekšējā pilī. Jānis no krusta par uzkāpšanu Karmela kalnā. Un mūsu laikā šo ideju tālāk attīstīja daudzi mūsdienu. Domātāji, tai skaitā arī Kents Vilbers un Kvērs Greivs, radot tā saucamo spirālu dinamikas modeli, kuru patiesībā mēs ņemsim par pamatu arī mūsu pārdomām šajā tēmā. Mēs augam pakāpveidīgi, un tās pakāpes ir tikuši nosaukts dažādos vārdos, bet mēs tomēr viņus sauksim par pakāpēm. Kaut gan arī varbūt vairāk tās ir kā tādi viļņi, kas klājas viens otram pāri, vai kā tādas atvērtas zāles lielā pilī, kurā stāvot kādreiz pat īsti nevar saprast, vai tā zāle beidzas tur vai kaut kur mazliet citur, vai tās ir milzīgas durvis, kas ir priekšā, vai vispār tur nav siena. Bet tad, kad tu esi tās zāles centrā, tu ļoti labi saproti, ka tu esi tieši šeit un nekur citur, un tā nākamā zāle ir tur priekšā, un tā, kas ir aiz muguras, tā ir aiz muguras. Un ļoti svarīgi saprast, kur tu esi, kurā zālē, uz kura viļņa, kur tu atrodies. Un tāpēc mēs sāksim ar to, ka mēs mēģināsim noskaidrot, kur atrodamies mēs paši. Un vai mums būtu mazliet vieglāk orientēties visā tajā, par ko mēs domāsim, mēs izmantosim tādu kā nelielu šifru. Proti katrai šai cilvēka apziņas attīstības pakāpē mēs piešķirsim krāsu. Tajās lapiņās, kas jums ir iedotas otrā pusē, tur mazliet tas ir aprakstīts par šīm krāsām. Mums būs mazliet jāvingrinās atcerēties, ko katra no šīm krāsām nozīmē, bet nebaidieties, to krāsu nav pārāk daudz. Nu, mazliet vairāk kā klasiskajā flomasteru kārbiņā, jo šīs pakāpes vai šie viļņi vai šīs zāves ir patiesībā 8 vai 9. Tā kā nekas briesmīgs. Un kad es domāju par šīm attīstības pakāpēm, kurās mēs šobrīd visi esam, es viņas noformulēju tādos 3 lielos nosaukumos. Uzticīgi tradīcijai, racionāli un atvērti un viesmīlīgi katram. Tās ir tādas 3 attīstības pakāpes, tādas 3 viļņi, kuros mēs šūpojamies un svārstamies. Un krāsas šīm pakāpēm ir tādas. Uzticīga tradīcijai zilā krāsa, racionālie oranžā krāsa un atvērtie un viesmīlīgie zaļā krāsa. Zilā, oranžā, zaļā, bet šodien mēs paviksim tikai pie zilās sestdienu, tad par tām pārējām divām. Un tādā veidā šīs pakāpes arī ir veidojušās, jo tā ideja ir, ka viens attīstās no otra. Ideja ir tā, ka tad, kad, piemēram, uzticīgie tradīcijām cilvēki saskarās ar problēmām, kuras vairs nevar atrisināt esošo tradīciju un likumu ietvaros, tad rodas kaut kas jauns. Rodas jauna pakāpe, kas atrisina iepriekšējās pakāpes neatrisināmās problēmas. Taču, kā mēs to redzēsim, neviena pakāpe nav pēdējā. Arī racionālā, uz veselo saprātu balstītā pakāpe saduras pati ar savām problēmām, kuras tā nespēja atrisināt, un tad rodās kaut kas jauns, kas savāc ap sevi visus, kuru iepriekšējā pakāpe ir sāpinājusi, atstūmusi un novērtējusi par zemu. Tāda ir tā kustība. Tāda ir tā plūsma uz priekšu. Un tas neparastais, varbūt pat pārsteigums, ir tas,
ka mēs esam vieni no pirmajām paaudzēm, kas dzīvojam laikmetā, kurā līdzās vienotram pastāv dažādas cilvēku apziņas attīstības pakāpes. Mēs, rietums sabiedrība, arvien vairāk esam kā tāda ģimene, kurā ir dažādu vecumu pārstāvji, un kā tādiem viņiem ir dažādas vērtības, dažādi paradumi, viņi dažādi risina konfliktus, dažādi uztver pasauli, dažādā veidā tic Dievam, dažādi rīkojas, viens pret otru, attiecas dažādi. Patiesību sakot, tas ir tas, ko mēs redzam, it kā, ka mēs dzīvot kādā ģimenē, kurai kādām durvīm smago metālu klausās kāds pusaudzis, kāds bērns, kurš ir pavisam mazs, vēl joprojām spēlējās ar mantiņām. Tur pie galda sēž kāds zinātnieks, kas jau pabeidzis ir kādu augstu skolu. Citā telpā kāds kaut ko meistaro un kaļ. Dažādi cilvēki. Un tā ir tā realitāte, kurā mēs dzīvojam. Un es pat sacītu, ka tas ir galvenais visu konfliktu iemesls, kurus mēs redzam šajā gadsimtā mūsu rietumu pasaulē. Mēs neesam taisīti no vienas mīklas. Mēs visi atrodamies procesā, mēs neesam viendimensionāli. Mēs piederam dažādām šīm pakāpēm un, diemžēl, nebeidzam strīdēties par to, kurai no tām ir taisnība. Mēs esam drīzāk kā orķestris, kurā kādreiz visi grib spēlēt pirmo vijoli. Taču mēs labi zinām, ka orķestris kaut kur uz priekšu tiek tikai tad, ja tas iemācās spēlēt saskanīgi. Mēs esam iekšēji dažādi, katrs savā dvēselē, bet arī mūsu sabiedrībā, mūsu baznīcā. Nu, piemēram, šobrīd ar vienu lielāku popularitāti iegūst tāda doma, ka katrā cilvēkā ir tāda kā iekšēja komanda, inner team. Šis modelis saka, ka mūsu iekšpusē, kad mēs gribam pieņemt kāds lēmums vai risināt kāds konflikts, mūsu iekšpusē ir it kā tāds galds, pie kura sēž dažādi spēlētāji, dažādu lomu aktieri. Mūsu iekšējā pasaule nav viendabīga. Es neesmu vai nu tikai tāds pienākuma cilvēks, vai tikai tāds ļoti jautrs cilvēks, vai tāds ļoti spēcīgs cilvēks, vai tāds ļoti lietišķs. Mūsu iekšējā pasaulē uzstājās dažādas balsas, kuras grib katra tikt pie vārda. Mēs varam iedomāties, piemēram, valdes sēdi, kur pie galda sēž 5 vai 6 valdes locekļi, katrs savādāks, katrs ar savām interesēm, katrs ar savu raksturu, un tāda pati valdes sēde sēž katrā no mums. Tie procesi, kas risinās cilvēku grupā, tie procesi risinās arī katrā no mums. Un tikai tad, kad mēs esam tikuši skaidrībā par mūsu iekšpusi, mēs varam mēģināt ar kaut ko tikt skaidrībā mūsu ārpusē. Jo tieši tāpat, tikai tad, kad tu par kaut ko esi kļuvis, kad tev ir kaut kas kļuvis skaidrs tevī pašā, tu vari to pastāstīt citiem uz ārpus, ka arī viņiem kaut kas top skaidrāks. Tikai tad, kad es iemācos vadīt un respektēt un dot vārdu visām balsīm sevī, es kļūstu spējīgs tādā pašā veidā attiekties pret ārpasauli. Un viena no šī iekšējās komandas vai iekšējā tīma, kā mēs to varētu sacīt, svarīgākajām domām ir, ka katrai balsī manī ir tiesības. Tāpat kā pie valdes sēdes galda. Jo ja kādu balsi apspiedīs, ja mēs kādu visu laiku kādam aizvērsim muti, un mēs neļausim viņam nekad runāt. Tad, ziniet, viņš mums atriepsies. Kā jau tas notiktu katrā sēdē, tā arī tas notiek mūsos. Un tāpēc ir svarīgi nonākt pie atziņas, ka visas balsis, kas ir manī, vai cik kāda no tām būtu nepatīkama, tās ir balsis, kas ir manī. Visas balsis pieder man. Bet tā otrā lieta ir, ka katra balss ir tikai daļa no manis. Un mana atbildība ir viņas izkārtot tā, lai viņas man palīdzētu dzīvot.
Vai tas orķestrs skanētu saskanīgi? Vai tur nebūtu tā, ka vienmēr visi grib spēlēt tikai pirmo vijoli? Un tieši tas pats attiecās arī uz ārējo pasauli, kur mēs redzam dažādas vērtības, dažādas modeļus, dažādas balsas, dažādas attīstības pakāpes. Visām tām ir tiesības, visas tās piedara. Bet tomēr katra no tām atspoguļo tikai kaut ko vienu, kaut kādu vienu daļu, kaut ko vajadzīgu, derīgu savā laikā, varbūt izšķiroši svarīgu, kas reiz palīdzēja mums visiem izdzīvot, bet citā laikā varbūt tas ir kaut kas, ko mums ir jānoliek malā. Nu ko, tātad ieskatoties individu, sabiedrības, baznīcas, iekšējās pasaulēs, mēs tur atrodam tādu kā iekšējo komandu, tādu kā šo iekšējo tīmu, kas sastāv no šīm trim, kā es jau teicu, lielajiem nosaukumiem. Tur ir tie, kas ir tradīcijā uzticīgi, tur ir tie, kas ir racionāli un ir katram atvērti un miesmīlīgi cilvēki. Un tas jau izklausās ļoti skaisti. Vai tad nu mēs negribētu katrs būt tradīcijā uzticīgs, racionāls, un tāpat vaikā atvērts un viesmīlīgs cilvēks. Taču tā problēma ir, ka šīs trīs vijoles nespēlē saskaņot. Katrā noteiktā cilvēkā, sabiedrībā vai kaut kādā grupā, baznīcā vai draudzē, kāda no šīm trim lietām vienmēr cenšas spēlēt pirmo vijoli, un diemžēl pārējās kādreiz ir nostumts malā un pārspēts. Kā to raksta, grāmatas Dievs 9,0 autori. Pirmās sešas attīstības pakāpes, un tā zivā, oranžā un zaļā ir tad tā 4., 5. un 6. Šīs pirmās sešas pakāpes nemaz nespēja nekonkurēt, nespēja necīnīties. Viņas nemaz nespēja nemēģināt spēlēt pirmo vijoli. Tas šīm pakāpēm ir asinīs. Tikai kad pasaulē rodās cilvēki arvien vairāk, kuri pieder pie kādas nākamās pakāpes, piemēram, pie tās, kurai dot ir dzeltenā krāsa, kad parādās cilvēki, sabiedrības un baznīcas, kas spēj visas tās iepriekšējās sevi iekļaut tā, ka katrai no šīm pakāpēm tiek dota balss pie tā galda, līdzvērtīga vieta, kad parādās iespējams cienīt visu iepriekšējo, kas ir bijis līdz šim, tad lietas mainās. Tev vai sakot, tas ir tā, ka es cienu savas bērnības rotaļlietas. Un es viņas neizmetu miskastē tikai tāpēc, ka vairs ar viņām nerotaļājos. Vai ka man no tām ir kauns, ka kāds redzēs, ka man mājās stāv mašīnīte vai zaķīts. Bet es viņas cieņpilni glabāju. Nevis, protams, bet nu dažas. Jo es zinu, ka noteiktā vecumā manā dzīvē tieši šīs rotaļlietas bija tās, kas palīdzēja man veidoties, augt, daudz ko iemācīties. Un vienlaikus esmu spējīgs, cerams un arī gatavs paspēlēties ar tiem, kuriem vēl šādas rotaļlietas ir galvenais viņu dzīvē. Neskatīties uz viņiem no augšas, nicīgi, bet gan saprast, ka tieši tāpat, kā tās mantiņas palīdzēja izaugt man un reiz arī izaugt laukā no nepieciešamības ar viņām spēlēties, tā notiek arī ar citiem. Un tad es esmu gatavs palīdzēt augt otram tur, kur viņš aug, nevis tur, kur varbūt es jau esmu izaudzis. Tik daudz. Bet mēģināsim tagad atvikušajā laikā ieskicēt, kas tad ir tas, pirmais, tas izejas punkts. Kas varbūt ir tas, kurā mēs daudz jūtamies visnotaļ droši, kas mums ir ļoti pazīstams, kas ar mums ir ļoti saudzis kopā. Un tas, kas mēs vispirmām kārtām esam, un to mēs varam redzēt caur un caur, ka mēs esam uzticīgi tradīcijai. Pavisam noteikti. Tā ir viena no ļoti daudzu cilvēku galvenajām piederības izjūtām. Viena no šobrīd cilvēcē dominējošām apziņas attīstības pakāpēm ir tieši šī pēc krāsas zilā. Tā ir tāda balss, kas mūsos saka,
Uzticies tam, kas ir pastāvīgs, uzticies tradīcijai, likumiem, ieklausies autoritātēs, kārtībai, dari to, kas ir tavs pienākums, dari to, kur tu esi novikts, jo katram ir savs darbs, savs amats, sava kārta. Esi uzticīgs par mazumu, tad tu valdīsi pār lielumu. Par to runā arī raksti. Psalmā teikts, kunga bauslība pilnīga, tā atveldzē dvēseli, kunga liecība droša, tā vientiesi dara gudru. Vai Jēzus saka, nedomājiet, ka es esmu nācis atmest bauslību vai praviešus, es neesmu nācis tos atmest, bet piepildīt. Vai arī Pāvils raksta, pēc sava iekšējā cilvēka es ar prieku piekrītu Dieva bauslībai. Šajā tradīcijai uzticīgajā apziņas pakāpē atrodas, kā daudz to ir mēģinājuši aprēķināt apmēram puse zemeslodes iedzīvotāju. Un attiecībā uz ticību un reliģiju vēl daudz vairāk. Kā tad cilvēks nonāk pie tā, ka likums un tradīcijas ir svarīgs? Nu, varbūt tajā brīdī, kad mēs saprotam, ka cilvēka egocentrisms, impulsivitāte, agresivitāte, varas kāre ir kaut kā jāsavalda. Un kā to savaldīt? Tu, protams, vari viņam uzbrukt, bet tomēr, ja mēs gribam kaut kā viss kopīgi ietvert, vai cilvēks var izdzīvot un visi nesāk karot ar visiem, to var savaldīt tikai ar noteikumu un likumu palīdzību. Un tāpēc, kā jau pie visiem noteikumiem un visiem likumiem, šajā pakāpē domāšana ir taisnīga, konkrēta, balts ir balts un melns ir melns, kas nav ar mums, tas ir pret mums, mēs esam labie, jūs esat sliktie. Un tā ir tāda domāšana, kurā cilvēki ļoti spēcīgi identificē sevi ar kādu kolektīvu, piemēram, ar saviem radiem, vai ar to vietu, kur tu dzīvo, ar kādu ciemu, tu esi patriots, vai ar savu tautu, vai ar baznīcu. Tas ir tas laiks arī mūsu katra dzīvē, kur mums ir bijis svarīgi, ka es valkāju kādu uniformu vai formas tērpu, jo tas ir tas, kur es jūtu, ka es piedaru. Daudziem citiem, tādiem kā es, līdzīgiem, mēs esam kaut kas vairāk nekā tikai kas katrs atsevišķi. Un šajā pakāpē esot, ir ļoti liels bailes, ka tev izslēgs no tās grupas, kurai tu piederi. Un tāpēc ir jārūpējās par citiem. Šajā zilvajā apziņas attīstības pakāpē esot, ir ļoti svarīgi, ka tu esi draudzīgs un palīdzēt gatavs. Jo labs ir tas, nevis tas, kas ir labs man, un tad es sagrābi un kaut kur tad viens pats tu apēdi, bet tas, kas ir labs mums visiem. Manai pilsētai, manai tautai, manai draudzei, manai komandai, manai firmai vai manai baznīcai. Un no katra tiek sagaidīt, ka tas individuālisms tiks upurēts vispārējo mērķu dēļ. Šī ir tā pakāpa cilvēks vēsturē, kas, protams, ir sākusies sen atpakaļ. Bet ar šo pakāpu sākās tas, ka cilvēks iemācījās rakstīt, sākās mērtiecīgs lēciens uz priekšu cilvēka apziņā, jo rakstīt tas ir ģeniāls veids, kā izplatīt likums, kas ir attiecināms uz visiem, un tas, protams, veidoja šīs apziņas pakāpes struktūras, impērijas un kaut ko tādu kā ceļu vai milzīgas pilsētas. Cits starpā, tad, kad Vecrīgai apkārt esošo vaunu nojauc 19. Gadsimta mijā, tad es te domāju, ka tieši vaļņu nojaukšana ap šīm vecajām, šaurajām pilsētiņām, vecpilsētām, tā bija tāda zīme, ka ir sākusies kaut kāda jauna attīstības pakāpe. Jo tie, kas nojauc vaļņus, tie saka, ka mēs vairs negribam turēties pie vecajām, drošajām, šaurajām ieliņām. Mēs gribam izplesties, mēs gribam augt, mēs gribam
Mēs gribam industrializēt to pilsētu, kas te apkārt grib augt. Zilā pakāpe, zilā apziņas pakāpe, kas būvē vaļņus, rācnams, viņa negrib izplesties. Viņa negrib izplesties lielāk, viņa grib sakārtot to, kas jau tā ir izplesties pārāk liels. Zilvāja apziņas pakāpē apkārt mazajam ciemam pie Daugavas grīvas ir jāuzceļ valnis, jānostiprina Rīdzenes krasti, jāuzbūvē amatnieku mājas, nu tā vai kavēji dzīvo kavēju ievā, audēji dzīvo audēju ievā, kaļķu maisītāji kaļķu ievā, rācnams, ģilde, baznīcas, vaļņi, likumi un gadsimtiem nemainīgi kārtība. Bet kas tad ir Rīga? Tā tapšanas laikā 13. Gadsimtā lielākā pilsēta pasaulē bija Ankorvata, Kambodžā. Miljons cilvēku pilsēta. Tur bez kārtības un stingrības nevarēja nekā. Tikai tā varēja izdzīvot. Valdniekam, kas kaut ko tādu grib saturēt kopā, viņam ir jābūt tā kā paša dieva ieceltam. Un tāpēc jau arī pirmie ķēniņi vienmēr savu izcelsmi atvasina no dieva. Un vai arī, ja viņi to paši nedara, tad pavalstnieki ir tie, kas viņu priekšā krīt ceļos un saka mans kungs un ķēniņi. Arī ticības dzīvē tas ir laikmets, kad priekšstati par Dievu veidojās tādi, ka Dievi dzīvo kādās sakārtotās debesu hierarhijās un vai pie viņiem varētu tikt klāt, jo viņi dzīvo kaut kur augstāk par šo pasauli, ir vajadzīgi īpaši priesteri, īpaši cilvēki, kas regulē šos jautājumus ar dieviem, jo tikai paši iesvētītākie zina, kā ar viņiem sarunāties un ar kādiem rituāliem var viņus noskaņot pēc iespējas žēlīgākus. Un tas, kurš pielūdž šos mūsu dievus, tas pieder mūsu tautai. Jo kāpēc tad vajāja pirmos kristiešus? Nu ne jau tāpēc, ka viņi bija ticīgi, bet tāpēc, ka viņi atteicās pielūgt imperatoru, īsto dieva dēlu. Viņi sludināja, ka viņiem pašiem ir kaut kāds savs dieva dēls Jēzus. Tas bija pilnīgi nepieņemami un pretēji visai kārtībai. Un tāpēc viņus meta valvām par barību. Bet, kad imperators Konstantīns Lielais padarīja kristietību par valsts reliģiju un no visiem bija jāpieder šai jaunajai reliģijai, tad bieži vien valvām par barību meta tos, kuri šai jaunajai reliģijai piederēt atteicās, jo kārtībā ir jābūt. Šajā apziņas pakāpē, kad mēs esam, tad ir skaidri priekšstati par to, kas ir iekšā ar mums un kas ir ārā. Kā es teicu, domāšana ir melnbalta, vērtības sistēma ir tāda, kur starp toņi ir aizdomīgi. Pastāv tikai viens vai otrs. Cilvēks tiecās pēc sakārtotas pasaules, un tāpēc rodās cunftes un ģildes un amatnieku brālības un tiesu sistēmas un preču standarti un profesiju klasifikātori, certifikācijas un stundu plāni, jo ar to mēs cenšamies sakārtot to, kas ir. Tāpēc cilvēkiem, kuru, ja tā var teikt, smaguma centrs atrodās šajā zilajā apziņas pakāpē, patīk, stingri noteikt struktūras, precīzi transporta grafiki, skaidrs, konsekvences. Ir izšķirojoši svarīgi, ka katrs cilvēks un katra vieta ir savā vietā. Un katram ir savs uzdevums lielajā sistēmā. Un nav nepieciešams tiekties pēc kaut kā augstāk, jo viss ir novikt savā vietā. Un tāpēc viens tāds tipisks zilās pakāpes sakāmvārds ir kurpniek paliec pie savas liestas. Piemēram, hinduismā, tie, kas pieder zemākajām kastām, viņi pat nemaz nedomā šķielēt uz augšu. Jo viņi zina, ka pie tās kastas viņi pieder. Un ja tu darīsi labāko, ko tu spējsi, tu nopelnīsi kādu labu karmu, un varbūt nākamajā dzīvē izdosies pakāpties vienu kāpsvītu uz augšu. Mums ir jāsaprot, ka šī apziņas pakāpe, šī kārtība un likuma, kas, protams, vienā brīdī sāk kaitināt, bet šī kārtība un šie likumi, šī struktūra, viņi veidojās tāpēc, lai aizsargātos pret haosu. Jo ir nepieciešams stingras normas, lai tiktu galā ar haosu.
Un tad, kad kāds ņem rokā ieročus un sāk šaut uz visām pusēm, tad tas ir patiesi vislabākais, kad kājās ceļās policija vai armija vai tiesa sistēma, cietums vai karāpums. Un ticība, ka viss nāks atpakaļ, nekas nepaliks nesodīts. Tas ir tas, kas šajā apziņas pakāpē dod cerību un jēgu dzīvot, ka ir kāda augstāka kārtība, ka ir kādas konsekvences. Šī pakāpe ir labi redzama arī Bībelē. Pravietis Jeremija dzēlīgi izsmēja pagāniskos dievus. Viņš saka tā, ka šie tautu dievi ir nieki, kā nocirsts meža koks, ko ar cirvi apdarinājis kogriezējs, ar sudrabu un zeltu izdaiļot, ar nagvām un nāmuru sasist kopā vai negāžus, viņš saka. Viņš raksta, nu tie kā biedekļi izdrējāti, tie nerunā. Ceļami, stumjami, soļotie nevar, nebīstieties no tiem, ļaunu tie darīt nevar un labu arī dzanē. Viņi ir smieklīgi un vairs nebiedē, jo ir parādījies varenais dievs, majestātiskais, visspēcīgais, debes un zemes radītājs. To, ko nevar attēlot, to, ko nevar ar cirvīti izcirst. Un viņš ir neredzams, un tāpēc jo varenāks. Kā vecā derībā, ka viņa vārds ir tik ļoti svēts, ka to nedrīkst izrunāt. Viņš ir visur klātesošs. Viņš visur var parādīties, viņš visu var redzēt. Un, ziniet, ja ir tāds dievs, kurš visu var redzēt, tad tas nav pārāk izdevīgi. Visādām egocentriskām cīņām par varu un tiem, kas mēģina pakluso kādam iešaut mugurā. Ja mēs ticam, ka nav nevienas vietas, kur nebūtu šī dieva, un viņš ir nomodā par visiem, kas viņam tic, tad tas ir nopietni. Tu saproti, ir kāds, kurš visu redz. Un to mēs redzam Bībelē tik ļoti skaidri, ka šis varenais debes un zemes radītājs, viņš uzņemās tādu kā mazliet neiespējamu misiju. Tas, par ko runā vecā derība, ka Dievs uzņemās savaldīt cilvēciskās iekārs. Viņš vēlās padarīt cilvēku cilvēciskāku un sabiedrību derīgāku. Un tāpēc mēs varam lasīt, ka tādas lietas kā nodevība un krāpšana un laupīšana un cilvēku novaupīšana un nogalināšana, asins atriebība, cilvēku izmantošana, buršana, garu izsaukšana, elku pievūkšana un bērnu upurēšana tiek pasludināts par grēku. Tas viss tiek aizliegts. Un Dieva vārdā kontrolēts, un daudz kam no tā, ja tu to darīsi, draudēs nāves sots. Tiek veidot kādu kārtību, vai reiz no šīs kārtības atsperoties, cilvēki varētu doties kur tālāk, bet ne atpakaļ, bet nekrītot tur, kur viņi bija priekš. Patiesību sakot, mūsu instinktīvā, egocentriskā, impulsīvā enerģija tiek ievirzīta zināmās morāles gultnēs. Kas kalpo visai sabiedrībai un var teikt, ka vecā derībā, un ne jau tikai tur, iesākās kāds milzīgs civilizēšanās projekts, roda sirdsapziņa, kaunas sajūta, vainas apziņa. Cilvēks spēj saprast, kas ir labs un kas ir ļauns, kas ir svēts un nesvēts, šķīsts vai nešķīsts, paties vai nepaties, taisnīgs vai netaisnīgs. Un tieši tāpēc, ka tas haoss vēl ir tik tuvu, daudz tuvāk nekā mums šobrīd, jo mēs to haosu jau uzreiz jūtam. Mēs uzreiz zinām, ka viņš ir kaut kur tuvumā, bet patiesībā viņš ir daudz tālāk nekā mums tas šķiet. Bet tad, kad šī apziņas pakāpe radās, haoss bija vēl turpat līdzās. Un tāpēc arī tie draudi par to, ka ja tu neievēro šos likumus, ja tu neievēro šos baušus, viņi ir tik briesmīgi. Mēs, piemēram, lasam vecajā derībā, ka ja jūs man neklausīsiet un nepildīsiet visus manas baušus un atmetīsiet manas likumus un pametīsiet manas tiesas, valzīsiet manu derību, tad es jums darīšu šādi. Piemeklēšu jūs ar šausmām, divoni, drudzi un acukaiti. Tāda vārda. Vecā derība bieži runā šajā draudu valodā. Tā biedē ar bailēm no soda. Bet ne tikai vecā derība, arī, piemēram, Korāns. Tas ir tas laiks, kad cilvēkiem ir absolūti skaidri jāsaprot, ka mums ir
jābūt kopā ar šiem likumiem. Mums ir jāievēro šie bauši. Mums ir jāorientējās pēc augstākajām normām, kas noteikti svētajos rakstos. Bet, protams, ne jau tikai dzīvē cilvēki vadās pēc tā, kas ir noteikti svētajos rakstos. Kā mēs to zinām, tad vārds Bībele tiek visai bieži pielietots arī dažādos citās nozīmēs. Un tāpēc tie cilvēki, kas ir šajā zilvajā apziņas pakāpē, šajā tradīcijā, musticīgajā, likumiem sekojošajā, pakvalsošajā pakāpē, un to jau mēs labi zinām no savas pagātnes, kad varbūt daļa no mums nemaz vēl nebija Bībele lasījuši, tad mēs orientējamies pēc citiem svētiem rakstiem. Un varbūt kādam no mums vai kādiem tas augstākais spēks bija partija vai ģenerāldirektors vai kāds priekšsēdētājs. Jebkurā gadījumā, jebkas, kas garantē jēgu un virzienu un pasargā kādu sistēmu no haosa un pretrunām. Un tāpēc šajā zilajā pakāpē rodās ne jau tikai kaut kas labs, ne jau tikai tas, kas patiešām, par ko mēs varam tagad priecāties un sacīt lūk, no tā radās māksla, grāmatas par patieso, labo un skaisto. Tā bija pakāpe, kas uzcēla baznīcas un tempļus un sinagogas. Un tas bija laikmets, kad radās oratorijas un gregoriāņu dziedājumi, kad radās mums tik labi pazīstamās un bieži vien ne visiem labi saprotamās dogmas un ticības apliecības un lūkšana grāmatas un dziesmu grāmatas. Šajā pakāpē radās arī daudz kas tāds, jā, kas kaut kādā nozīmē viņš arī bija tā lielākā ēnas puse. Varētu sacīt, ka diemžēl tas ir sāpīgi, bet patiesi, ka vistumšākās un nežēlīgākās ēnas visās reliģijās ir atstājis tieši tas neveselīgais šajā apziņas pakāpē. Un pat šodien ļoti daudzos ir izplatīta pārliecība, ka tikai viņiem pieder visa patiesība. Taču šī ir tā domāšana, kurā pasauli tiek uz priekšu. Čaklums uzvar slinkumu, un arī, kad mēs raugāmies uz krustu, mēs redzam pie viņa šo spīdzināto, asiņojošo sāpju vīru, un mēs redzam, ko cilvēks nevar tik ar cilvēku izdarīt. Taču tajā pat laikā, šajā apziņas pakāpē, šajā laikā, rodās arī daudzos tā izjūta, ka arī cilvēks nes sevī šos milzīgos, ķēnišķīgos dziļumus. No vienas puses, Dievs ir kaut kas varens un augsts, bet no otras, daudzi šīs pakāpes mistiķi iegūst to pieredzi, ka arī cilvēka dvēseles būtība ir ķēnišķīga. Kaut arī no ārpuses cilvēka dvēsele izskatās kā tāda maza dūrīte, tomēr tur iekšpusē ir zelts. Piemēram, slavenais islama dzejnieks Dževavedīns Rūmī, viņš saka, ka cilvēks dievā līdzinās ķēniņam, kurš ir paslēpt zem apmetņa. Vai Avils Terēzes salīdzina dievu ar ķēniņu, kurš pavisam maigi un liegi un mīloši aicina dvēseli pie sevis. Un dvēseli nav nemaz nekas tāds mazs. Tā ir kā izredzēta ķēniņiene līdzās savam ķēniņam Dievam. Piemēram, kāda svētā rakstīja, ka mīlot mēs uzvākam patieso ķēnišķības tērpu. Un Terēze no Lizjē teica, ka viņa ir ķēniņiene, kurai vienmēr ir brīva pieeja ķēniņam. Un viņas dvēsele lūkšanā ietver Jēzu, savu ķēnišķīgo brāvu un kungu. Un pat 20. Gadsimta viena teoloģe, Doroteja Zēle, kuru nekādā veidā mēs nevaram turēt aizdomās, ka viņš domāts šauri vai fundamentālistiski, viņa saka, lielākais cilvēku grēks ir, ka mēs esam aizmirsuši, ka esam ķēnišķīgi bērni. Es esmu ieskicējis šo vienu, kas mēs esam. Šo vienu, kurā mēs balstamies. Šo vienu, kas ir katrā no mums dziļi klātesoši. To, no kā mēs nekādā ziņā negribam atteikties, jo to mēs pazīstam, tajā mēs jūtamies kā mājās,
Un tomēr daudzi cilvēki, paliekot tajā, šajā apziņas pakāpē, sāk knosīties. Varbūt arī jūs kādu sākat knosīties. Jūs sakiet, tas prediķis ir pārāk garš. Bet vai jūs zināt, kāda bija sprediķa, kad šī zila apziņas pakāpe bija pašā plaukumā? Jūs nezināt. Bija jātais pātraukums, vai zirgus var iet pabarot. Vai ne? Bet mēs tik un tā knosamies. Jo knosamies mēs tāpēc, ka mēs jūtam, ka ar to visu nepietiek. Ka ir vēl kaut kas. Jo mēs vairs nesaprotam, kā tad savienot visvaru no Dievu ar zinātnisko pasaules uzskatu. Kā savienot ticību Dievam ar to, kas ir izpētīts par cilvēku, ar psiholoģiju. Kā savienot radīšanu revolūciju. Un ko tad darīt ar visām tām nejaucībām, kas Dieva vārdā gadsimtiem ilgi ir pasaulē sadarīts? Ko darīt ar to visu? Un uz to atbildi meklē un arī atrod tā nākamā pakāpe, oranžā, racionālā, tā, kas balstās veselajā saprātā un tā, kas šo pasauli rada par tādu, kādu mēs viņu tagad pazīstam. Jo tieši šajā pakāpē vispār rodas mūsu pilsēta, arī mūsu draudzi, viss, ko mēs zinām, mūsu izglītība, vispārējais. Un par to mēs runāsim sestdien. Mazliet īsāk, par divām pakāpēm, par to oranžo, racionālo un par to zaļo. Par to, kas grib visu ielūgt, par to, kas grib visu saprast, par to, kas grib visu mīlēt. Un mēs redzēsim arī to, lielo bildi, kāda mēs esam, no kā mēs sastāvam, kas ir tās balss mūsos, kas runā, un kam mēs gribam ļaut runāt, jo mēs gribam saprast, kas ir tas start punkts, no kā spērt nākamo soli, un uz kuriem mums jāiet. Āmen. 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 Āmen.